turpinājumā vēl stāsts no Jūrmalas, jo tur šodien tiek atklāta plaša grupas izstāde Raža. Tajā apvienojušies 25 mākslinieki, kuri 1987. Gadā uzsāka studijas Latvijas Mākslas akadēmijā. Jā, un pat labāk viņi darbojas dažādās mākslas un dizaina nozarēs, dažādākajos līmeņos, no Latvijas pārstāvēšanas Venecijas mākslas bienālē līdz bērnu grāmatu ilustrēšanai, un par visu vairāk stāsta Ilze Strēnga. Mākslinieki, kuri Jūrmalas muzejā veido kopīgo izstādi Raža, uzbur salidojumu sajūtu. Ir aizritējuši 36 gadi, kopš viņi absolvēja Latvijas Mākslas akadēmiju. Izstādē būs aplūkojami 25 mākslinieku darbi. Mēs visi esam reāli saistīti ar tādām stabilām, dziļām saknēm. Mēs zinām, no kurienes mēs esam nākuši. Mēs nelidamies kaut kur tikai ar skaistām idejām. Mēs stabili stāvam uz kājām. Pēdas nospiedums ir diezgan spēcīgs, es domāju. Un kaut ko mēs esam tomēr arī jaunu paveikuši. Un daudzi no mums ir izmainījuši savu to sākotnējo veidu, kā mēs domājām un strādājām, un redzot, kas pasaulē notiek. Tie darbi, protams, ir iegūši citu līmeni. 1987. Gads bija laiks, kas jaunos un talantīgos iemet laikmet griežos. Viņi vēl sajūta beidzamos padomju varas gadus. Tā konfliktējušā informācija bija ļoti spēcīga, vai ne? Bet mēs bijām, kāda mēs bijām, tīri vai kaut kādi ar savu vēlmi izpausties, darīt un meklēt. Un tas meklēšana jau notika pēc tam. Laikmets viņiem piespēlēja iespēju kļūt par domāšanas virzītājiem atmodas laikā. Atzīt un novērtēt mākslinieku vārdu kopums lasāms izstādes plakātā. Gars mūs visos ir, vai ne? Bet tas laiks mūs visus mala ļoti spēcīgi un ietekmēja tie, kas piedalījās jauno vēsmu veidošanā. Dažādība ir izstādes vienojošais spēks. Mākslas nozīme cilvēku dzīvē ir tikpat daudzšķaitņaina, kā izstādes mākslinieku valoda. Ko jūs paudzi ir atstājis mākslas laukā? Nu, ticību mākslē. Tas ir vērts. Māksla labs pasaulē. Jā, tas, kad jā, labs cilvēku noteikti. Pasaulē sajūts, jo es redzu, ka neviens īsti nav zaudējis kaut kādu radošumu. Nu, tie, kas zaudējuši, tie nepiedalās. Bet, jā, visi turpina kaut ko darīt. Vienalga, arī ne tikai gleznot vai veidot, bet arī skolot bērnus. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs neesam katrs viens pats, bet mēs esam kaut kāda kopība. Izstāde Raža ir veltījums paudzei, kura 1987. Gadā uzsāka kopīgas mākslas studijas Latvijas Mākslas akadēmijā. No 31. Māja izstāde aplūkojama Jūrmalas muzejā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.